Re, viss ēters ir te! Draugi, būs labi, tā pārfrāzējot tikai pirms gada paša sacīto, gadskārtēja atskaitai Saeimai nākotnes politika iezīmē ministra prezidents Krišjāns Skariņš, un viņš aicināja būt vienotiem. Vairāk stundu ilgās debatēs opozīcija kritizēja valdības vadītāju gan par COVID-19 krīzē pieņemtajiem lēmumiem, gan tagadējo vienošanos pārēt tikai uz latviešu mācību valodu skolās. Turpina Madara Līcīte. Premjera Krišjāņa Kariņa uzruna caurvīja Krievijas īstenotais karš Ukrainā, kas pēc premjera teiktā ir saliedējis ne tikai rietumu valstis, bet arī Latvijas iedzīvotājus un politiķus. Uzrunā premjeras uzsver, ka demokrātija ir spēcīgākais pārvaldes modelis, kāds pasaulē ir bijis un būs. Draugi, būs labi. Galvenais mums ir turēties kopā, apzināties to, ka visi Latvijas iedzīvotāji ir vienlīdzīgi. Neatkarīgi no tā, kurā valodā mājās runā vai ne. Mēs visi esam vienoti pret Putinu Krieviju. Premjers atzina, ka Rietumu valstu noteiktās sankcijas Krievijai ekonomiski ietekmēs arī Latviju. Jo maijā valdība plānojot nodrošināt marķētu atbalstu mazāk aizsargātajai sabiedrības daļai. Mazdarīgākie cilvēki ikdienā nebrauc ar savu automašīnu. Viņam tāda nav. Viņi tiešā veidā nemaksā par degvielu, viņi netiešā veidā dārgākām pārtikas cenām maksā par degvielu. Kā alternatīvu Krievijas gāzē premjers minēja vietējo resursu izmantošanu un tehnoloģiju nomaiņu. Lai vidējā termiņā Latvija varētu atteikties no Krievijas gāzes, Baltijas valstīs jātīsta vēl viens sašķidrinātās dabas gāzes terminālis. Taču ir vēl kāda iespēja jauniem energoresursu avotiem. Un vēl viena iespēja nākotnē ir kodola enerģija. Un šī iespēja mums kā valstī ir nopietni jāapsver, vai tas mums nebūtu izdevīgi. Ir arī iespējamas tā saucamās maz gabarīta kodoļa stacijas. Premjers uzrunās kā arī jautājums par Latvijas informatīvo telpu, aicinot palīdzēt tiem cilvēkiem, kuri vairāk gadu desmitiem ir dzīvojuši pavisam citā informatīvajā vidē. Opozīcija pārmet, ka nodoms pāriet tikai uz latviešu mācību valodu, cilvēku šķelšot vēl vairāk. Pārēja uz izglītību tikai latviešu valodā. Tišu prāt ir iniciēta tagad, Krievijas iebrukuma laikā, cerot, ka Krievu diaspora Latvijā var būt demoralizēta un nespēja izradīt iedarbīgu pretestību galīgai Krievu mācību valodas likvidēšanai skolās. Kamēr jūs patiešām vilksiet tas sarkanas līnijas, kamēr jūs būsiet gatavi strādāt ar homofobiem, ksenofobiem, populistiem, ar jebko, izņemot tā saucamus Krievus, Latvijas drošība tiks apdraudēta. Izglītības ministra no tribīnes uzsvēra, ka turpmāko gadu laikā plānotā pārēja uz latviešu mācību valodu ir tikai viens no daudzajiem līdz šim nepadarītajiem mājas darbiem. Var turpināt ceļu caur naidu, caur nicinājumu, caur nerati īstenoto pieeju čemodāns stacija dzimtene jau no rītdienas, šādi var. Bet šādi varēja darīt 90. Vairāk citu opozīcijas deputātu pārmet, ka premjeras nav rūpējies par visiem Latvijas iedzīvotājiem, jo COVID-19 noteikto ierobežojumu dēļ daudzi bijuši spiesti atstāt darbu. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.